tēma šodienas tēma ir tātad akmens plāksnes, zizlis un mannā. Lūk, tāda ir svētumas tēma. Akmens plāksnes, Ārona zizlis un mannā. Debes mannā. Tev garšot debes mannā? Nu, lūk, mannā. Kas ir akmens plāksnes? Kas ir mannā? Un kas ir zizlis? Es jau pagājušajā divkopojumā pieskaru šajai tēmai, kā jūs minēji, pagājušajā, ka tā ir cita tēma. Tas laiks ir pienācis 5. Mozes 12. No 5. Panta līdz 6. To vietu, ko tas kungs jūs dievs izraudzīs vienā no jūsu cilšu novadiem, lai tur ieceltu savu vārdu, un lai tas tur mājot, to meklējiet, uz turien ejiet, un turp nonesiet savus dedzināmos upurus. Kad Dievs izveda Izraēlu tautu no Ēģiptes zemes, tad caur Mozu, Mozus kāp kalnā 40 dienas un naktis pavadīja ar Dievu, un nones no kalna akmens plāksnes, kur ar Dievu roku bija rakstīti 10 baušļi. Un 10 bauši, tāda bija arī mums tēma, tas bija draudzes Izraela centrā. Tā bija derība. Mēs sakam vecā derība, jaunā derība. Ja? Tā arī ir šī derība. Kad Dievs no savas puses apsola sargāt, svētīt, vairot, būt ar cilvēkiem, bet cilvēki no savas puses nolem, mēs no savas puses turēsim šos 10 baušļus. Un šie 10 baušļi tikai novietoti centrālā vietā. Tajā vietā meklējiet konkrētu vietu, lai tur ieceltu savu vārdu un tur pienesiet savus upurus. Sākotnē tika uzcelta saiešanas telts. Saiešanas teltī bija Dievs šķirsts. Pēc izmēriem, kāds Dievs norādīja, tas tika pagatavots Dievs šķirsts. Un šajā šķirstā bija jaunajā derībā ebriem vēstulē ir skaidrojums, kas tad atradās šķirstā. Ebriem vēstulē 9.4, ebrejam 9.4, tad zelta kvēpināmais altārs, un visapkārt ar zeltu pārvilkts derības šķirs. Ar zeltu pārvilkts derības šķirs, kas atradās vissvētākajā vietā, kur augstais priesters vienreiz gadā iegāja, lai salīdzinātu tautas grēkus. Vissvētākā vietā. Tā bija vieta, kur pat priesteris bijās ieiet. Jo, ja tu neizpildīji visu priešu nosacījumus, lai ieiet šajā vietā, varēja cilvēks arī nomirt. Arī ir. Mēs Bībulē varam lasīt, ka arī šādi gadījumi notikuši. Derības šķirs, kurā bija zelta trauks ar mannu, zaļojošs Ārona zizlis un derības plāksnes. Tad centrālā vietā atradās derības plāksnes, zelta trauks ar mannā un Ārona zizlis. Kad vēlāk tika uzcelts templis, tad tur vairs nebija zizlis un vairs nebija arī mannā. Varbūt, ka sabojājās. Es nezinu, kāpēc, bet šīs te akmens plāksnes gan tur saglabājās. Dieva vārds mājoja centrālā vietā. Saki, Dieva vārds. Dieva vārds. Un ko tad nozīmē šīs plāksnes, ko nozīmē mannā un ko nozīmē zizlis? Šis akmens plāksnes ar 10 baušiem nozīmē elementāri. Dieva vārdu. Jeb citiem vārdiem personīgas attiecības ar Dievu. Saki, personīgas attiecības ar Dievu. Tieši tā, personīgas attiecības ar Dievu. Ko nozīmē zaļojošs Ārona zizlis? Zizlis, tas bija vadības simbols. Kad Mozes izstiepa zizlis pret jūru, tad jūra pāršķēlās. Zizlis, ar zizli ganīja aitas un atgaiņāja plēsīgas dzīvnieks.
Zīzlis. Zīzlis simbolizē draugi, līderību un komandu. Tātad visvērtākajā vietā atradās pašsvarīgākās lietas. Un manā, draugi, simbolizē Dieva apgādību un svētību. Un rēķināsim tā. Zīzlis plus akmens plāksnes ir Dieva svētība. Viens plus viens ir divi. Saki, viens plus viens ir divi. Amen. Un plāksnes plus zīzlis ir Dieva svētība un apsardzība. Tas nozīmē, ja mēs vēlamies, lai mums ir Dieva svētība, lai Dievs ir ar mums, tad mūsu dzīves centrā ir jābūt personīgām attiecībām ar Dievu, un mums ir nepieciešams būt komandā. Un komanda sauc drauze. Un komanda ir iespējama tikai tad, ja tur ir Mozus, ja tur ir Jozo un tā tālāk. Faktiski draudze sastāv ar Dieva ieceltām garīgām autoritātēm. Tāpēc ir svarīgi. Es esmu draudze un tu esi arī mācītājs. Mēs viens par visiem un viss par vienu. Komanda. Mēs spējam uzvarēt un tu spēji uzvarēt tikai tad, kad tu esi komandā. Pirmā korintiešiem 3:16 ir rakstīts. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un ka Dieva gars jūs esat mājā? Pāvils saka, ka jaunās derības draudze, jaunās derības templis ar svētāko vietu. Tā ir tavs sirds. Tas esi tu. Saka, tas esmu es. Un tā ir draudze. Ja vecajā derībā tas bija reāls akmens plāksnes un zīzlis un manna, tad mūsu gadījumā tā ir reāla Dieva svētība, reāla Dieva apgādība, reāla Dieva vadība un apsardzība tajā gadījumā, ja tu esi zem autoritātes, ja tu esi komandā un ja tu esi personīgās attiecībās ar Dievu. Laikam saprotamāk izteikties grūti būt. Vēl saprotamāk. Sāksim ar mannā. Ar debes mannā. Mannā, tas bija debes mannā, tas bija kaut kāds viela, pārtiks viela, ko Dievs pārbiskā veidā sagādāja izrēlēšiem tajā laikā, kad viņiem tas bija brīnumā, bija nepieciešams brīnums. Un šis brīnums notika. Izrēlēši gāja un savāca šo mannā no zemes, kas bija nosēdusies kā glazūras torts. Nu, viņiem bija par maz ar debes mannā, viņi pēc tam gribēja gaļu arī. Un tā, kad viņi dabūja gaļu, viņi to pārēdās un to pusi tur apmira. Bet tas ir cits tās. Sāksim ar mannā. Lukas evaņģēlijas 5. nodaļa no 1. panta līdz 6. pantam. Lukas evaņģēlijas 5. no 1. līdz 6. Jēzus studināja Dievu vārdu pie Ģenecaretes ezera, jeb Galilejas jūras. Tā bija vieta, kur Pēters, Jēkabs, Cebedē dēli, tie bija, viņi bija zvejnieki, viņiem bija savs bizness. Viņiem bija reāls laivas, reāli tīkli, reāli komanda. Viņi nodarbojas ar zvejniecību. Un tur bija Pēter laiva, un tur bija Pēters. Un Jēzus lūdza, vai Pēters dod viņam savu laivu, no kuras viņš varētu tā kā nedaudz no krasta atstumt laivu, lai cilvēki nespiestos virsū un lai viņš no turienes varētu sludināt. Pēters deva Jēzus savu laivu. Jēzus no laivas sludināja evaņģēliju, Dievu vārdu. Un kas bija beidzis, viņš teica Pēterim. Un Pēters bija ar savu komandu bija visu nakti strādājis. Viņš bija profesionāls. Viņš saprata, kad ir zivis, kad nav zivis, kur ir zivis un kur nav zivis. Viņš teica, mēs visu nakti esam strādājuši un neko nenieka neesam dabūjuši. Viņš skaidri pateica, ka es kā profesionāls zinu, ka šodien loms nav iespējams. Bet uz tavu vārdu, Pēters saka, es gribu tīklus izmest. Jo Jēzus teica, tur augšā, viņš norādīja konkrētu vietu, ej izmet tīklus tur augšā. Un Pēters saka, ok, uz tavu vārdu es gribu tīklus izmest. Viņi dodas uz konkrētu vietu, izmet tīklus, un ir rakstīts, ka viņi saņēma tādu lomu, ka tīkli plīsa.
Viņi sauc no blakus laivām palīgā, lai izvilktu tīklus. Vēlāk sako vienu no slavenām Jēzus frāzēm, es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Bet sakarā ar manu šo rakstvietu, es minu nedaudz citā kontekstā. Vispirms Pēters dod kaut ko no sevis, Jēzum. Kaut ko no sevis, lai izplatītu Dievu valstību. Kaut ko no sevis, lai evaņģēlis iet plašumā. Un tā, ka viņš ir devis kaut ko no sevis, tad pēc Jēzus vadības viņš saņem milzu lomu. Un mācība ir ļoti vienkārša. Ja es vēlos mannā, ja es vēlos Dieva svētību, apsardzību un vadību, tad vispirms man kaut kas ir jādod no sevis viņam. Vispirms man ir jādod kaut kas no sevis draudzei, lai mēs kopīgi varam izplatīt labo vēsti. Šo labo smaržu. Un kad mēs dodam no sevis un piedalāmies savu laiku, savus finanses, savus resursus, sevi pašu Dievam, attiecīgi Dievs var svētīt. Viņš ir manā Jehova Jīre, viņš gādā. Viņš ir tavs apgādnieks. Saki, Dievs ir mans apgādnieks. Halleluja. Galā, lai līdz dievkalpojumam tiktu arī šajos laikos, ir kaut kas jādod no sevis. Galā, lai ar sev tuviem cilvēkiem jauno gadu sagaidīt kopā, ir jāmaksā 2000 eiro. Un katram dalībniekam pa 500 un vienam 550. Dubult vēl klāt. Divas reizes. Vienu reizi viesnamā, otrreiz vēl pie mājas. Lūk, tik maksā šodien Jēzus pavēle. Lūk, tik maksā Jēzus pavēle. Ebrejiem vēstulē ir rakstīts, un neatstājies savus sapulces. Un neatstājies savus sapulces. Jēzus vienmēr bija kopā ar saviem mācekļiem. Un visi tie gudrie teksti un kaunināšana, esiet paklausīgi valdībam un varam, draugi, Dievam vairāk jāklaus nekā cilvēkiem. Mēs runājam par akmens plāksnēm, tie ir 10 baušļi. Tie ir morālie likumi. Uz šo morālo likumu bāzes tiek veidota laicīgā likumdošana. Tā ir satversme. Un ja laicīgā likumdošana neatbilst morāliem baužļiem, tad tāda nav jāievēro. Amen. Tad Dieva apgādība. Akmens plāksnes, zīlis un manna. Ar Dieva apgādību mēs tikām galā veiksmīgi. Ejam pie nākamā punkta, un tas ir zīlis. Un šeit jau būs interesantāk. Zīzlis, kas simbolizē vadību, draudzes vadību, līderību un komandu. Draudze, kas nevar funkcionēt bez līderības. Lai kā tas nepatikt kādiem. Tikai interesanti, ka to ļoti saprot pasaule. Ļoti saprot pasaule. Arī šodien. Cenšās novākt dažādās veidos viedokļu līderus, kas pauž pretēju viedokli un nekā tas izdevīgs ir valdošai elitei. Viņi novāc. Viņi panāka no Facebook bloķiem un tā tālāk. Ja. Interesanti bija. Es noklausījos. Es zinu, kad boikotēja Revita uzrunu. Es zinu, ka arī Kariņa uzrunu jaungada boikotēja. Droši vien, es neskatījos no jums, varbūt kāds. Es skatījos, jo man jāskatās, es jau brīdināju. Man jāskatās, man ir jāsaprot, ko viņš grib pateikt. Un mēs kaut ko dzirdēju gan, ko viņš pateica. Es šajā runā dzirdēju. Nu, šoreiz runa tiešām bija uztaisīta. Šaubos, ka viņš pats to spēja, bet tā varbūt bija uzrakstīta viņam priekšā, bet viņa bija laba. Un zini, kurā vietā tas notika?
Es neesmu 100% pārliecināts, bet nu copy-paste, nu tā kā kopija izskaties tā vieta. Es domāju, ka tā bija tā vieta. Tā bija vieta, kur es lūdzu Dievu. Amats krastos. Viņš tur teica jaungada uzrunu. Konkrēti tās pašas klintis, tie paši akmeņi, tā pat strau, tā pat upe. Nu, ja nu vienīgi ļoti, ļoti līdzīga vieta citur varbūt. Kad. Varbūt. Bet nu, man ļoti izskatījās, nu ļoti izskatījās pēc tās vietas, kur es Dievu lūdzu. Kur es izbraucu ārā līgatnē un amats krastos tur staigāju pat tāku un lūdzu Dievu. Bet pašā runā es sadzirdēju par jauniem mērķiem un izaicinājumiem, kas būs pēc visa tā, kas šobrīd notiek. Tāda, it kā tāda, kā cerība tika dot no viņa, bet starp rindiņām es lasīju, ka viņš runā. Nu, es tā sadzirdēju no tā, ko viņš runā. Ka viņš runā par jauno pasaules kārtību. To es sadzirdēju šajā runā. Par jauno pasaules kārtību, kur viss būs savādāk, un kur būs liela izaicinājuma un liela mērķi. Un mums ir lepnumi jāskatās uz to šodien, uz pagājušo gadu. Par to lepnumu, es neesmu, kuram tas bija no viņiem, bet tur ir pilnīgi vienalga, viņi tur vienādi. Bet pavisam noteikti, ko viņš teica, ka cilvēki grib būt sadzirdēti. Un mēs vēlamies dzirdēt, es necitēju tagad precīzi, bet runa bija tāda, kad ir cilvēkiem jāļauj runāt. Ka cilvēki vēlās būt sadzirdēti un ka nu, mums būtu viņi jāuzklausa. Runa gāja par tādu demokrātisku runāšanu. To pašu līdzīgi teica arī Kariņš. Es viņu runā nenoskatījos, bet man pietika ar tekstu, jau, ko nedaudz redzēju. Un interesanti, kad... Nu, Aldis Gobzemes, viņš ir deputāts. Viņš tā ir opozīcija. Opozīcija tā ir normāla parādība katrā valdībā. Viņš ir ievēlēts. Viņš ir ievēlēts. Un viņam bija ētera laiks TV 24 paredzēts. To nogrieza pēdējā brīdī. Bet prezidents runāja par to, ka mēs vēlamies dzirdēt. Viņi nevēlās dzirdēt, draugi. To viņš teica. Patiesībā, to, ko runāja, ir viens, bet pēc darbiem spriežot, viņi nevēlās mūs dzirdēt. Viņi nevēlās mūs dzirdēt. Viņi mūs uzskata par aitām un auniem, par dzīvniekiem. Ja vecgada vakarā, 5 minūtes pēc tam, kad es ierados viesnumā, 5 minūtes pēc tam, ne vietējā policija, bet krimināla policija no Rīgas, 3 vai 4 ekipāžas. 3 vai 4. Tur nevarēja saprast, viņš ir 3 vai 4, ja tur īsti līdz galam, tagad nesaprot. Bet tam nav nozīme. Aplēnts viesunam, lai sodītu 11 cilvēks ar maksimālo sodu. Tajā pašā laikā ar cirvi staigā cilvēks par Rīgu. Nepakaļojas policijai ar elektrošu oku viņu nomierina. Viņam dod 100 eiro sodu. Man 2000. Kas pavisam noteikti norāda uz politisku izrēķināšanos. Mēs gribam jūs dzirdēt. Jūs negribat mūs dzirdēt. Kad šo sodu uzlika, nu bija nedaudz arī tā dusmiņa neliela. Es ieliku postu Facebookā komandanta suņi, beidzot tika man klāt. Tāds bija nosaukums. Nu, man doma bija tāda, ka cilvēks jau nav suns, bet nu, tā kā komandants uzrīdīja suņus. Nu, tur aizgāja, protams, komentāri, cīņas, entie šeiri, populārāk nekā Delfa un TV, un tad aizgāja viss. Skaisti. Bet vai jūs tiešām gribat dzirdēt? Ja tikko tagad es skatos, esmu nobliķēts. Un nobliķēts tieši šī rakstiņa dēļ. Tieši šī tur ir, es redzēju, ja? Komandanta suņu dēļ. Ja jūs gribat dzirdēt, tad ko jūs mani bloķējat? Ne jau Facebooks pats izdomāja bloķēt mūs. Facebooks to neizdomāja. Tur ir cilvēki, kas uzskata, aha, Jensīs apdraud valsts drošību, bet Jensīs pateica tikai patiesību to, kas tur notika. Un otrs raksts ir palicis, bet tas nav tik efektīvs. Bet viņš tur ir, tur tās skaidrojums, tās jālāks bišķiņ, bet viņš tur ir. Tas nav izņemts. Nu, paldies Dievam, tikai uz 24 stundām pagaidām, tajā vēl varēšu kaut ko ielikt rīt, cerams.
Jo Facebooks, diemžēl, ir tā vieta, kur tu vislabāk var aizniegt cilvēks šobrīd. Bet, ja kāds nav man telegramā, es silti iesaku pievienojieties, jo varbūt, ka jūs mani vispār nedzirdēsiet drīz. Tas būs telegrams, parlers, ja, un mans bloks mājaslapā. Mārķis Čensiņš bloks, ja, tur pierakstieties uz viņu un sekojiet līdzi, jo tur arī paralēli liek viss jaunums. Nu, draugos tur neviens nelasa, tur nav vērts likt. Bet es tur arī kaut ko tur ielieku paralēli. Ārona Zīzli iet runa šobrīd. Ārona Zīzlis. Komanda, vadība. Es gribu pastāstīt kādu interesantu lietu par internetu. Cik svarīgi ir komanda. Un pirms es to stāstu, es nolasīšu rakstuvietu, jau izstāstīšu rakstuvietu. Otrā Mozes grāmata 17 no 8. panta. Otrā Mozes 17 no 8. panta. Tātad Izraels ir izvests no Ēģiptes zemes. Viņi ir ceļā cauri tuksnesim, cauri jūrām uz absolūto zemi, un viņiem pretī iznāk Amaleks, tātad kāda valsts, karojoša valsts pret Izraelu, iznāk pretī un piesaka karu. Mozus nosūta Jozo, kā karaspēku virspilnieku, un iesākās cīņa. Bet Mozus pats uzkāp kalnā, tā ir vieta, no kurienes viss ir pārredzams. Vieta, no kurienes visi pārredzam šī kaujas darbība. Un viņš paņem rokās Zīzli, atceries, Zīzlis, kas bija. Zīzlis atradās arī šķirtā. Viņš ņem rokās Zīzli, un viņš pasēja savas rokas. Un kad viņa rokas ir pacels, un Zīzlis pacels, tad Izraels gūs virsroku cīņā. Un cīņa stunda no stundas turpinās. Tad Mozes nogurst. Viņš nespēja rokas noturēt, rokas nolaižās, un Izraels sāk zaudēt. Cīņa tiek zaudēta. Viņš pacēja atkal gūs virsroku. Un tad tika rasts risinājums. Ārons un Hūrs, tie bija tuvi Mozes palīgi, nolika akmeni, uzsēdināja Mozu uz akmens, un abi divi katrs savā pusē turēja Mozes rokas. Viņi turēja Mozes rokas, kuras bija pacelts, jo tas bija komandas darbs. Un Amaleks tika sakauts. Šeit ir ļoti vienkārši morāli un ļoti vienkārši mācība. Spēks ir tikai komandā. Tikai komandā. Tas, ka mēs kaut ko spējam mainīt un ietekmēt, ir tā ir komanda. Tas nav mācītājs. Tas neesi tikai tu. Tiesam mēs kopā. Arī man reizēm var būt tas rokas grūti noturēt. Un šādos brīžos ir svarīgi, ka mani palīgi un draudz tur šīs rokas. Un ja mēs kopīgi, tas ir ļoti, mācītāja rokas ir ļoti svarīgi šajā jautājumā. Tieši mācītājs. Ja man rokas būs pacelts, mēs uzvaram. Ja man rokas nolaidīsies, mēs zaudēsim. Apsākļi nav vienkārši. Ka mums šajos laikos ir jāsaprot, mēs nezinām, kad šie laiki beigsies. Mums ir jāspēj, un mēs spējam sirēnām skanot armijas apsardzībā kaut vai. Turpināt slavēt un pielūkt Dievu. Amen. Turpināt darīt to, ko liek mūsu sirdsapziņa. Amen. Turpināt kalpot Dievam, vēst cilvēks pie Dievu, pastāvēt. Amen. Un turēt vienam otram rokas. Un turēt mācītāju rokas. Un es jūsu rokas. Jo es esmu draudze, un tu esi draudze. Mēs esam draudze. Un mēs esam Latvijā. Amen. Amen. Dos, ka es slavu Dievam. Kā es minēju, es ieliku to informāciju, naktī es ieliku jau, par to, cik nesamērīgi uzlika sodu. Es tur nerakstīju, kas tā kaut ko tur baigi nožēlē vai tam līdzīgi, nekas tāds, bet no fakts likuma tur pārkāp, burtu pārkāp. Pateicu, kā tas notika. Nu, iedomājies, no Rīgas atbrauc 5 minūtes pēc tam, kad es ierodos. Tas bija iepriekš plānotas pēc operācija. Kaut kā vajadzēja tik klāt. Kaut ko, mums jau mēnesi vai divus mēnešus atpakaļ bija informācija, ka grib mums uzlikt 5000. Un tagad ir 7. Kopā pavisam 7. Es tur minēju tādu vārdu kā fašisms. Es citādi, nu es no sirds vienkārši, ja tu esi pamanījis, es nekad neko neslēpju. Es tikai bliežu visu ārā.
Es uzskatu, ka draudzē viss ir jāzina un cilvēkiem viss ir jāzina. Nu, tas šis raksts arī, šī raksts man nobleķēja šodien, un viņš vairs nav redzams tur. Kāpēc? Nu, viņš bija populārs kļuvis. Bet tas vēl nav viss. Tagad tur raksts es ieliku, laikam visi dieva lauzi vēl gulēja, un tur aizgāja komentāri tādā negatīvā. O, tā beidzot, tā viņam vajag, vajadzēja vēl vairāk. Komentāra stundu vispār mums vajag līdz pavasarim. Tādi teksti. Mums vajag komentāra stundu līdz pavasarim. Kurš cilvēks grib komentāra stundu līdz pavasarim? Cilvēki ir tik aptrakuši, ka viņi pat viņi grib, lai viņas metinā iekšā savas dzīvokļas. Metiniet mūsu iekšā. Tik tālu ir novaduši cilvēkus. Nu, skaties. Pēdējās ziņas. Un zini, ja tu pateiksi kādiem tiem, viņš tev dzīvi apēdīs par to. Bet, nu, skaties. Es ieliku, viņš ir redzams tas posts vēl. Tas bija tieši jaungada, tie naktī laikam. Cik cilvēks ir miruši, es ieliku. Vidēji dzīves ilgums cilvēkiem pasaulē 62 gadi. 62 gadi. Un tad paskatāmies. Tas nepārtrauk, katru dienu tā ir. Tā ziņojumi par vēl 24 mirušajiem COVID-19 pacientiem. Skatāmies, atceries, vidējais dzīves ilgums ir 62 gadi pasaulē. Latvijā ir 72, laikam bija. Bet tas būtība daudz nemaina. Tātad, divi nomiri no 24, no 45 līdz 55. Ok. 9 no 60 līdz 70 gadiem. 4 no 70 līdz 80 gadiem. Veci cilvēki. 7 no 80 līdz 90 gadiem. Un 2 no 90 līdz 95. Nu kā var ticēt, ka cilvēki, kāpēc ir jāmelo mums? Kāpēc ir jāmelo tautai un cilvēkiem, sabiedrībai par to, ka nu, nevar pateikt normāli no cilvēka no vecuma? Katru dienu tādas ziņas ir. Tas ir pirmās visur. No Covida. No kāda Covida? No vecuma nomira. Un pats tests nepierāda vīrusu klātbūtni. Pat tests to nepierāda. Tur ir problēma. Bet tikai testē. Tikai svēki, slava Dievam, tie testi ir mazāk, mazāk ir mirušie. Un uz tā pamata mūs soda, ja mēs kaut ko neievērojam. Armija iesaista. Zemesardze iesaista. Bet man fascinē tie cilvēki, kas tam tic. Fascinē. Kaut kad man arī tā kā tu cilvēks teica, zinu, mācītāji, ja tu nebūtu, es ticētu arī. Nu, tā labi, ka ir mācītājs, nu. Kurš palīdz kaut kādus faktus to pasniegt, ka tu var izvērtēt un izdomāt pats var arī. Nu, klausies, ar to, ko es tikko pateicu, ot šo te statistiku tikko, nu, jauno, ja? Ar to pieteik ar šo? Vai tu vēl kaut kāds pirāļums vajag? Bet, kad es šādus postus ielieku, tur komentos uzreiz sāk rakstīt, jo, ko tu ņirgāji pār cilvēkiem? Tu priecājies, ka cilvēki nomira. Sāk tur troļļot. Nav patiesība, tur nav ņemts vērā tas, un tur nav ņemts vērā tas. Un beigās tu domā, kurš ir stulps vispār? Tu palāsi, domā, es nepareizi kaut ko ieliku. Bill Gates ieliku, ja? Tur nav pareizs tulkojums. Tur krievu valodā viss ir sagrozīts. Es fiksi sūtu saviem angļiem visiem, lai tulko. Kas tur nav sagrozīts? Bills Gates pasūt viss neko nespakoši runā vispār. Kaut kādas vakcīnas, ja labi izdosies vakcīnas, tad izdosies samazināt populāciju par 10-15%. Viņš pats to saka! Mēs pārbaudījām, vairāk tulkotāji pārbaudīja, ko viņš saka. Bet viņš visu to saka tik tādā filozofiski, ka viņš pastāstīja, ko viņš runā vispār. Bet ja ņem vērā visu pārējo, ko viņš dara, un tad jau skaidrs, ko viņš
par ko viņš runā. Vakcinācija palīdzēs samazināt populāciju par 10-15%. Bet trolis ieraksta. Tā nav paties, tur neatbilst. Tur varbūt kaut kas neatbilst precīzi vārds vārdā, bet būtība paliek tā padraugi tur. Un tā dar šie troļi. Un lūk šajā jaungada rakstā manējā, ja, jaunajā gadā, ko es ieliku. Nevis par dievu suņiem, bet par, par komandanta suņiem. Jo citi dzīvnieki ir vienlīdzīgāki par citiem dzīvniekiem. Un tajā grāmatā, Orwell grāmatā, citu, arī cūkām, tie sargi bija suņi. Tā bija represīva orgāna, tie bija domāt arī. Tur manā rakstā vispār nav nekāda apvainojuma, bet nu, nepatīga suņiem. Bet tur sākās, laikam mūs jau lauvas gulēja, un sākās tādi negatīvi komentāri. Tā viņa vajag, tā viņš nosprāks vispār varēja tur. Un tā tālāk, un mums vajag komendantstundu, un tur sākās, es vajag nekam on. Un komentāros sāka veidoties negatīva vide. Es tur kaut ko mēģinu čiepstēt, bet tas jau tur masveidā viņi tur virsū uzkristā. Un te es pamodināju lauvas dažus, tie sāka komentēt, un tur aizgāja vakarā 8:00 tikai, iedomājies. Tikai 8:00 vakarā, nu tā skatos, ka tagad komentāros ir balanss, nu ir normāli, varu iet beidzot kādu stūvu filmu paskatīties. Ieslēdzu uz Ļokīm pāram to krievu filmu, 10 minūtes skatījos, pēc tam aizmīgu. Lūk, tā notika. Bet kāpēc es tā šo notikumu? Es to gribu atklāt kādu tad svarīgu lietu. Un tas ir no rakstuvietas, kad palīgi turēja Mozuma rokas. Interneta vide, tā ir tā vide, uz kuru spiež globālā elite. Gan naudas norēģina, visi tiek pārcelts internetā. Tavs saraksts, viss ir pārcelts ciparos. Ja viss ir pārcelts ciparos, tad tas, kas to visu kontrolē, mierīgi cenzē, cik tu ēdīs, ko tu ēdīs, kad tu ēdīs vai neēdīs, kur tu gulēs, negulēs, visu cenzē, kurš runās, kurš nerunās, noslēdz, pieslēdz, kurš pārdos, viss tiek faktiski var kontrolēt būt. Un, lai to panāktu, vispirms ir jākontrolē informācijas vide. Un komentāra vide ir ļoti svarīga, saki svarīga. Komentāra vide, jo, piemēram, Delfos ieliek rakstu, kādu Delfi propagandas rakstu ieliek. Bet cilvēki, divas nedēļas apakaļ, skatījos, cilvēki bija kategori, 90% bija kategoriski pret ierobežojumiem. Un komentos. Es domāju, nu, ka mainās visu laiku. Bet ieejot tagad tur Delfi komentos, visi grib pagarināt komendantu stundu. Man kaut kas neiek kopā. Kā komentos pēkšņi cilvēki mainīja savu viedokli tik ātri. Un es arī ieeju to rakstu, ko es ieliku par to visu, par to 2000 sodu. Kāpēc tikai tik negatīvi tik daudz ir? Draugi, tur strādā psiholoģiski. Tā, kā var to teikt? Nu, īsāk sakot, es pat uzzināju, ka pastāv pat zemesardzē. Speciāli tāda kā psihologa komanda. Tie ir armīnieki. Tā ir armija. Viņi ir komanda, kas troļo. Kas rāda internetā vidi. Tāpat Latvijā var atrast par tādu organizāciju. Tie ir zemesargi. Tā ir armija faktiski. Kuri strādā pie tā, lai radītu informācijas telpā vidi. Lai radītu viltus sabiedrības viedokli. Jo ko tad Gebels grib panākt? Ko Gebels teica? Ko Hitlers teica? Kāda bija viņa nostādnes? Iedodiet mums masu mēdīs un mēs padarīsim tautu par ko? Par cūku baru. Ir jāmaina viedoklis. Skaties, es to vienkārši paskaidrošu. Tad tu izlasi manu rakstu un es patiesību saku. Es to redzēju, es to piedzīvoju, tā ir. Pēc tam tu skaties, a ko visi cilvēki saka? Tu skaties komentārus, vai ne? Paskaties, visi domā savādāk. Ai, es laikam ne tā sapratu. Es arī domāšu tā, kā domā visi. Tas viss strādā un vienmēr darbojies ar draugi. Tā ir vides, un cilvēks pēc tam pieņem tādu lēmumu, kāds ir izdevīgs mainstreamam. Mainstreams ir vadošais viedoklis faktiski. To, ko grib valdība. Un tāpēc komentāri vide, tur, kur, nu, tur NT šeit aiziet, man aizgāja NT šeit, tur komentāri bija pārpratu uzstot pie viena rakstu vienu, pie otru vēl kādu 300.
Nu, tāpēc viņi ir izņēma ārā. Viņš kļūst bīstams. Bet komentāri vidē, faktiski, sākotnēji uzvarēja šie troļi. Bet tikai pēc tam, kad pieslēdzās draudze, tas viss izlīdzinājās. Un tur nav tikai draudze, tur ir cilvēki, kurus es nepazīstu, kuri ļoti iestājas par mani. Piemēram, viens cilvēks, Ilvars Mičs, lai Dievs viņu svētī, es jau sen biju pamanījis, es pat nezinu, no kurienes viņš ir, kas viņš ir īsti, bet Ilvars Mičs, un es viņam uzrakstīju, paldies, ka tu man atbalstoties komentāros. Viņš vienmēr ir klāt un ļoti zinātiski, precīzi, pareizi argumentē. Un ne tikai man Facebookā, bet visur, Delfos, jebkur, kur kaut kas parādās. Ja kaut kur Delfos vai kādu TV-rentāju negatīvu komentāri, komentāri negatīvi par mani, piemēram, vai par mūsu draudzi, viņš ir raksta tādus te palagas. Ļoti adekvāts, ļoti tādus, nu, es domāju, viņam izglītība kaut ko darīja, tā tur ir. Un es viņam uzrakstīju, paldies, ka tu atbalsti, un reko, viņš man atrakstīja. Būs labi mācītāji, viņš saka par mani. Būs labi mācītāji, patiesību aizstāvēt ir bauda, kaifs un gods. Un tas ir ļoti viegli. Tā mūsu profesija, jo Jēzus ir patiesība. Un bez aktīvas cīņas mēs zaudēsim. Mums jācīnās, kā cīnās radikālie kristieši ASV. Visi ir ap prezidentu. Un viens par visiem, un visi par vienu. Visi, kas mīl brīvību un saprot Bībeles notikumus. Lūk, tā viņš atbildēja man. Un arī paldies kādam no jums, kas iestājās un komentēja, kas turēja man rokas. Paldies katram. Dievu lauvas. Es jūs mīlu. Viens nav cīnītājs, viens nav karotājs. Arī tu neesi viens karotājs. Ja jūs ļausiet mācītājiem rokas nolaust, jūs zaudēsiet paši. Mēs visi zaudēsim. Manā rokā jābūt ir paceltām. Un zidram jābūt ir rokās. Lūdzu palīdzēt man turēt viņu. Interneta vidē pret mums cenšās veidot viltus sabiedrības viedokli. Tie ir troļi. Ja es ielieku kādu rakstu, viņi mēģina pirmie ielikt savus komentārus tur. Viņi rada nesaskaņas un šaubas cilvēkiem. Līdz pat lamāšanās aiziet citreiz. Citi ir vienkārši brīvprātīgi. Tos vislabāk laikam ir bloķēt, ka tu uzredzi, ka, nu, tu redzi, ka citiem pat ir virsū profilu bildē zila lenta un virsū rakstīts ir stop fake news. Ja tur dažiem mūsiem ir stop fake pandēmija, ja, tad viņiem ir stop fake news. Ne visi būs troļi tādi, kuriem maksā un tā tālāk, bet citi būs vienkārši idejiskiem, bet citi ir atmaksāti iespējams pat. Tas ir viņa darbs. Jo valdība maksā nenormālas naudas, lai caur mēdījiem pasniegtu savu viedokli, lai uzspiestu sabiedrībai. Tāpēc komentāri netiek atstāti novārtā. Nu, kurš tad tur tajā vidē var, kā lai šajā vidē rada dievišķu vidi? Kurš to var izdarīt, draugi? Tikai mēs kopā. Un ja mācītāji profilā tiešām notiek karš, tad dievu lauz pieslēdzās. Un viņš cenšās, lai pie maniem rakstiem, viņi pirmie komentāri ir mūsu komentāri. Un pie katra troļa komentāra ir trīs atspēkojumi. Uhaņā jauno gadu sagaidīja ķīnieši. 11 miljoni pilsētā ir. Sagaidīja tūsošiem cilvēku tā kā siļķis mucā. Kas ar maskām, kas bez maskām, tur nav vairs uzstādījumi tā. Es kā ieliku, o, mēs ar tā gribam super, puper, forš visu aizgāju. Es domāju, o, jēs, kaut ko labu, ka ieliek, tad varbūt labāk viss būs. Bet zini, troļiem ir nalga, labs vai slikts ir. Viss, kas nav, nu, šāda ziņa, tā kā grauj, nu, tā, ka tur viss ir labi, tas grauj to vajadzību, ka mums vajadzīja komentants. Tas, nu, tas tā kā mazina to nozīmi. Ko tā Ķīnā var, nav tur viss pūtā, ko tur mēs, te, mums arī nevajag tā tādi, ja? Nu, troļi, un es tā domāju, jau nevien nav. Bija vēls vakars jau. Es ierakstīju komentārā, kur tā visi troļi palikuši, nezinu? Man uzreiz bija klāt tādi laikiņi un smiekliņi klāt, pilgti bija, o, asprātīgi. Pagāja 2 minūtes, kad 4 troļi bija klāt. Un sāka bliest. Tā ir fake ziņa. Nu, tur čipa tur Ķīnā vispār nav tāds kalendārs, tur savādāk svin. Es neko nezinu par Ķīnas kalendāriem. Es zinu, ka viņi svinēja šo jaunagadu. Neko viņi savādāk nesvin. Viņi svin gan tā, viņi visu laikam svin tur.
To mainstreams neraksta, to nekur neatspoguļo. Un tomēr iegooglē un ļoti, ļoti labi var atrast dažādās valstīs jaunogad, kur sagaidīja. Uhaņā, nu kruti. Tur diskotēks, tur viss notiek. Un zin, kur vēl kruti sagaidīja? Francijā, vienā vietā. 2500 reiveri. Zini, kas ir reiveri? Zini, ja? Nezini? Zini, kas ir reivs? Tehno mūzikas pavadījumā, nu, tur gaismas efekti, zāle, un visi tusē. Nu, tā kā klubā. Reivs, ja? Nu, lūk, un tā Francijā arī 2500, vai cik viņi tur tie reivisti. Es domāju, ka tas skaits moška pat ir samazināts, iespējams pat. Moška vairāk, un zini, cepuri no francūžiem. Atbrauc visu tā vietējā žandarmērija, policija, poliči dabūja ar akmeņiem un no mietiem. Un tā arī nespēja viņus izlīdināt. Viņi noreivoja visu savu reivu. Nu, protams, jau rīkotāji muzika soda, protams. Bet nespēja izklīdināt, jo tur sākās bardaks uzreiz. Nu, tie nav tā kā latvieši. Latvieši tajā pašā laikā, mums vajag vēl līdz pavasarim, lūdzu, līdz pavasarim mēs gribam. Palasiet, nopiet, es sāku, es nemeloju. Līdz pavasarim, lūdzu, Jensīti, ko tu vispār te ņirgājies? Tu gribi, lai atsēja karantīnu? Tu gribi, lai Covidu atsēja? Ka Jensīti, nostar Jensīti. Viņš grib, lai Covidu atceļ. Nu, reāli, tā ir komentāros. Bet tur kāds pastrādā, spēlē uz tiem cilvēkiem, kas ir panikā, spēlē uz viņiem, tie arī aizdegās. Un tad tu ieties komentāros, jā, bet tiešām nav labi, te kaut kā. Bet pēc tam vajag nomierināties un paskatīties uz to pašu rakstu manējo, ja? Tā, 1100 komentāri, kaut kas tur laika tur entie arī kā 1000. Un 700 šeiri. 700 cilvēki, tas nozīmē, nošēroja šo ziņu. Un kas bija ziņā rakstīts? Ka ar mani notika izrēķināšanās politiski. Viņi to nošēroja. Komentāra vidri ir viens. Tas, ko cilvēki patiesībā domāja un šēroja un gribēja pateikt, ir otrs. Un arī pateica. Un tāpēc jau man nobloķēja arī. Mūs nobloķēja! Liesiet manas ziņas savās profilās un izplatiet! Ņemiet no manā bloga tās ziņas un liesiet iekšā. Mausiet gaisā. Es nedaudz iepazīstināju jūs ar politiku atkal. Kā taisa sabiedrības viedokli. Kā viņi taisa apzināt, veido. Arī komentāros veido. Un kas būs mums jādara? Mums ir jārunā komentāru. Mums ir jātur rokas. Un paldies visiem, kas tur komentēja, kas tur rakstīja un kas iestājās. Kas, es kā pasaku paldies visiem, ka jūs iestājāt, gribas raudāt uzreiz. Iezi, tāpēc, ka mani aizkustina tādas filmas kā Gladiators, kā Karals Artūrs, kā Glābiet ierienieku Rajanu, cilvēki, kuri uzuprējās otru cilvēku labā. O, drosmīgi cilvēki. Idejas cilvēki, kas iet līdz galam, un uzuprējās idejas un tuvākā vārdā. Nu, es laikam, jo jau man asarī nākās, tas laikam nozīmē, ka es jūsos redzu tos gladiators. Jūs arī riskat ar savu reputāciju. Jūs darbā tur kaunināt pēc tam, fūj. Tātad mēs tikām līdz Zizlim. Saki, Zizlis. Zizlis. Komanda ir svarīga. Komanda ir svarīga. Atbalstīt mācītāju ir ļoti svarīgi. Grupiņas ir svarīgi. Pareizā hierarhija, draudzē, viņa vienkārši ir svarīga. Un tur neko nevar darīt. Mīlestība vienam pret otru ir ļoti svarīga. Un trešā lieta, kas bija šķirstā, tādā. Manā, Zizlis un plāksnes. Un šīs plāksnes simbolizē personīgas attiecības ar Dievu. Apostoļu darbi 6:4. Apostoļi saka, mēs gribam arī turpmāk kalpot ar lūkšanām un ar vārdu. Tas bija tad, kad apostoļi bija aizņemti, ar tekstiskām lietām draudzē, atrēķinu kalpošanu,
kad netika vairs laiks lūkšanā. Viņi iecēla diakonus, deleģēja savus pienākumus un teica, mēs arī turpmāk gribam kalpot ar lūkšanām un vārdu. Draugi, pati svarīgākā kalpošana ir lūkšanas un Dieva vārdu lasīšana. Saki, pati svarīgākā kalpošana. Āmen. Pati svarīgākā kalpošana ir Bībele un lūkšana. Mateja 24, 35. Debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nekad nezudīs. Debes un zeme zudīs. Draugi, bet mani vārdi nekad nezudīs. Dieva vārdam ir jābūt centrālā vietā tavā dzīvē. Personīgām attiecībām ar Dievu ir jābūt centrālā vietā. Es jums iesaku šajos laikos arī grupiņās pastiprināt lūgt. Pastiprināt lūgt. Starp citu, ka mēs šeit kopīgi mēlēs lūzām, es pilnīgi jūtu, kas vairījums iznāk no šīs vietas. Amen. Vajag mums lūgt. Nevajag aizmirst. Mēs nevaram tā pārslēgt. Jā, mēs tagad tikai runāsim patiesību un tagad, nu, viss. Tāpēc, nē, pamatā jābūt ir lūkšanai. Un pēc tam ir šī paukšana patiesības. Abi kopā iet. Gan vārds, gan lūkšana. Abi svarīgi ir. Jaunajā gadā ieplānojot šo lūkšanu turēt. Taisnē, grafiks jau nepieciešams ir. Bet turēt regulāru savu lūkšanu laiku. Vārdu lasīšanu, pārdomāšanu un lūkšanas. Jāņa 1:1. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva. Vārds bija Dievs. Un vārds tapa miesu un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību tādu kā tēva vienpiedzimušā dēla pilna žēlstības un patiesības. Draugi, Jēzus ir dzīvības vārds. Ebrejiem 4:12. Jo Dieva vārds ir dzīvs. Dieva vārds ir dzīvs. Kad mēs klausamies Dieva vārdu, kad mēs lasam Dieva vārdu, kad mēs pieliecojam Dieva vārdu, viņš ir dzīvs. Zini, Kornēlijs, kad nāca un lūdza Jēzumu, lai dziedina viņu kalpu, kad Jēzus gribēja iet, tad Kornēlijs teica, nevajag nākt manā namā, es neapgrūtināšu tev mācītāju, jo arī es esmu tā kā tu padodas augstākai varai. Kad es saku kalpam, ej, viņš iet, kad es saku karavīram, nāc, viņš nāk, kad es saku, dari to, viņš dara. Saka, Jēzus, saki tikai vienu vārdu, mans kalps būs vesels. Un Jēzus teica, ej, lai tā notiek pēc tavas ticības, un šis kalps tik vesels. Šajā pašā brīdī, draugi, Dieva vārds ir dzīvs un dziedinošs. Dzīvs un dziedinošs. Ja mēs pieņemam, ko Jēzus saka, domājam, kā Jēzus saka un rīkumi, ka Jēzus saka, draugi, saka, Dieva vārds ir dziedinošs. Saka, Dieva vārds ir dzīvs. Amen. Dieva vārds ir dzīvs. Lūk, Salamana pamācības 4:20. Mans dēls ievēro manas vārdus, jo tie ir dzīvība tiem, kas tos atrod, un zāles visai viņu miesai, kas dziedina. Dieva vārds dziedina tavu dvēseli, dziedina tavu miesu. Vai tu atceries, kad pēc Jēzus augšām celšanās mācakļi uz Emausu ceļa divatā gāja, un pēkšņi Jēzus viņam piemetās, un viņi to neatpazina. Pēc tam viņš izzuda. Tas tiešām bija Jēzus. Un viens saka, jā, tas laikam bija Jēzus. Tu nejūti, ka viņš runāja, kā sirds mūsu dega. Amen. Kad Jēzus runā, mūsu sirds deg. Kad mēs dzirdam Dievu vārdu patiesību, mūsu sirds iedegās. Tā ir dzīvība mūsos. Jo cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mums, tieši tāpat kā mums vajag dienišo barību. Draugi, no lūkšanas un vārda nav jāņem gavēnis. No miesīgās pāris var ņemt arī gavēni, bet ne no vārda. Dienišā barība garam. Un tā ir dzīvība arī tavai miesai. Lukas 18:1. Jēzus stāstīja līdzību par to, ka tiem aizvien būs lūgu Dievu un nebūs pagurti. Būs lūgu Dievu. Tu lasi evaņģēlijas. Tu katrā evaņģēlijā redzi, Jēzus uzkāp kalnā. Jēzus iegāja dārzā. Jēzus nošķiras viens pats un pavadīja laiku ar savu tēvu divvientulībā.
Mēs lāsām Bībelē, ka Dievu bija lūdzis nāc pa ūdens virs staigādams pie mācekļiem. Pa ūdens virs staigādams. Tā kā tu esi bijis personīgās attiecībās, tu ej virs problēmām. Mēs kā draudze ejam virs problēmām. Mums vajā, mūs nicina, mēs ejam virs problēmām un nesam gaismu. Un nesam gaismu pa tiem cilvēkiem, kas mūs ienīst. Mēs arī viņam nesam gaismu. Jēzus saka, mīlēt savus ienaidniekus. Pāvils bija Kristus ienaidnieks. Pāvils bija Kristus un draudzes ienaidnieks. Bet kāds par viņu lūdza Dievu? Kādi lūdza par Pāvilu Dievu? Kādi lādēja? Bet Pāvilam paveicās. Viņš piezvanīja no augšienes. Viņš krāsi izmainīja savus uzskats un savu dzīves virzību. Un šobrīd tieši viņa vēstules dominē jaunā derībā vēstulēs. Tieši Pāvila vēstules dominē. Matejs 17.21. Šī suga neiziet citādi kā ar lūkšanas un gavēšanas palīdzību. Māca, ka nāca pie Jēzus un prasīja, kāpēc mēs nespējam izdzīt? Tur tēvs atveda ļaunu garu apsēstu epileptiķi. Māca, ka centās izdzīt ļaunu garu, nespēja nāca pie Jēzus. Jēzus izdzina. Kāpēc mēs nespējam? Šī suga citādi neiziet kā lūkšanas un gavēšanas palīdzību. Jo mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret garīgām varām, pret vēlmi viņa eņģeļiem. Mums vispirms ir jāgūst uzvaras garīgā pasaulē, un tad mēs gūsim uzvaras arī materiālajā pasaulē. Iesākumā bija vārds. Iesākumā bija vārds. Bībele sākās, faktiski, zeme bija neiztaisīta un tukša. Un Dievs teica un tapa. Dievs teica un tapa. Un kad mēs ņemam Dievu vārdu, kurš ir radošs, un sakam, lai top, tad arī top. Ej, tos kalps ir vesels, tos kalps ir vesels. Vienīgā nelēma ir tā, ka Jēzus saka, no vajāšanām gan, nu, mani vajā, jūs arī vajās. Sorry. Es nezinu, es esmu lepns, ka man nobloķēja Facebooks. Kad apustulis arestēja, tur aizliedz viņai sludināt. Viņa teica, Dievam vairāk jāklausa nekā cilvēkiem. Un tad viņas ir pārmācīja šaut ar akcijas pat bija. Un viņa izgāja no šīs vietas priecīgi, ka varēja ciest Kristus dēļ. Amen! Kristus dēļ. Tātad, mēs šodien iemācījāmies, ka visvērtākajā vietā atradās zaļu skapītī, trīs lietas stāv. Asceras, alus un... Kāds tur bija tāds dziesma? Ka? Asceras, dziesmas un alus. Oh, ja? Asceras, dziesmas un alus, ja? No, tagad tādām normālām latvietim ir asceras, dziesmas un alus. Tad mums... Prieks, ciešanas un ūdens. Draugi, viss ir citādi. Mums ir trīs lietas, kuras Dievs ir paredzējis, lai būtu katra kristieša centrā. Un tas ir pirmkārt personīgas attiecības ar viņu, lūkšana un vārds. Otrakārt Ārona Zīzlis, kas nozīmē komandu, struktūrētu tā tālāk, un draudzi būtu tiešām draudzē. Un trešais, Dieva svētība, Dieva apgādība, kas nāk automātiski līdz ar to, ka ja tev ir šīs pirmās divas lietas. Jo viens plus viens ir divi. Amen. Es jūs mīlu, lai Dievs jūs ļoti, ļoti svētī. Luīze paaicinās, ja kāds vēl nav pieņēmis Jēzu. Mēs varam piecelties. Ja tu vēl nepazīsti Jēzu Kristu kā savu personīgo kungu un glābēju, tad mans aicinājums ir tieši tev, ka tu šodien vari ieaicināt viņu savā
sirdī, atdot viņam savu dzīvi. Un, ja tas esi tu, tad droši var nākt šeit priekšā. Un es palīdzēšu tev lūgt grēku nožēlas lūkšanu. Pavisam vienkārši vārdi, bet ja tu no sirds to lūdz un dari, tad tu zini, ka Dievs dzird, viņš ir reāls, viņš ir šeit, un viņš tev glābj. Bībelē ir sacīts, ja tu savā sirdī tici un ar savu mutu apliecini, ka Jēzus Kristus ir kungs un glābējs, viņš piedod tavus grēkus, viņš tev mīl, tad tu tiec glābts. Ja tu esi atnācis ar draugu kopā, atvedis viņu, pajautā viņam, vai viņš ir pārliecināts, vai ja šodien būtu pēdējā viņa dzīves diena šeit virs zemes, vai viņš ir drošs, ka viņš nokļūs debesīs, un vai Jēzus Kristus ir viņa kungs un glābējs. Un ja nē, viņš nav drošs, tad palīdz nākiet abi kopā, un mēs lūksim grēku nožēlas lūkšanu. Labi, tad mēs lūksim, tā kā ir. Es teikšu lūkšanas vārds priekšā, un tu atkārto aiz manis, saki to balsī, tā ka tu pats var dzirdēt, un var aizvērt acis, tā būs vieglāk domāt par lūkšanas vārdiem. Tad mēs lūksim, dārgais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu, Jēzu Kristu, kurš cilvēku miesā nāca virs zemes, un kurš nomira pie krusta par visiem maniem grēkiem, kurš trīs dienas bija kapā. Trešajā dienā viņš augšām cēlās no mirušiem. Tagad ir uzņemts debesīs pie Tavas labās rokas. Un caur Svēto Garu viņš šodien ir šeit. Mīļais Kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks. Un pats sevi nekādu nevar izglābt. Tādēļ es lūdzu piedod man visus manus grēkus. Ienāc manā sirdī un esi manas dzīves kungs. Paldies, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Paldies Tev, Kungs Jēzu. Āmen.